Pirms nedaudz vairākā gada kalna zolotiešu draudzēja Amerikā pilnībā izdega dienās un nebija vairs atkāpējums. Notika viss, kas vien tajā bija. Tur kalpoja mana laba paziņa, mans draugs. Pirms gada, kad tas notika, es domāju, kā tas ir. Tu svētdienas rītā atnāc un vairs nav. Nekā vienkārši nav. Viss ir jāsāk no jauna, bet mēs vairs neesam jauni. Kā toreiz, kad sākām, cēlām, veidojām. Celt atkal tādu pašu, tajā pat vietā, vai iet uz citu vietu, vai skatīties pēc kaut kā mazāka, kas atbilst mums, kāda esam šodien, un kāpēc tā gadījās. Šādi notikumi raisa lielas šaubas par sevi, par draudzi, par ceļu, kas izvēlēts. Mēs sākam apšaubīt sevi kā cilvēkus, esam satriekti, paši jūtamies kā sadeguši. Par to man stāstīja, kā vama zūd draudzi. Kā tas ir, ja tu atnāc un redzi, nekā vairs nav, un nezini, kas tad vispār vairs ir. Varbūt kaut kas no tā bija arī tajos cilvēkos mūsu draudzē, kuri toreiz, nu jau pirms 55 gadiem, tajā rītā atnāca un stāvēja apmēram tur, kur tagad esi, un skatījās uz to vietu, kur kādreiz bija altārs. Tas bija nodedzis. Tā vairs nebija. Tajā vietā vairs vienkārši nekā nebija. Mūsu šī laika zaudējums ir citādāks. Tas nav ne lielāks un ne mazāks, kā kad nodeg dievnams vai altārs, jo zaudējums nevar salīdzināt. Ja tam notiekot sajūtamies, ka mūsos paliek kāds izdedzis tukšums, tad tas ir īsts. Tad tas nav tikai kaut kas, par ko iesāpas sirds, un nākamā dienā atkal ir labi. Kad nodeg dievnams, sadeg altārs vai izdeg mācītājs, zaudējums kļūst mūžīgs. Tas vienmēr paliks zaudējums. Tas dievnams vienmēr paliks nodedzis, tas altāris vienmēr būs sadedzis, lai kas būtu pēc tam, lai kā kaut kas veidotos tālāk. Tas ir uz mūžu, un ne tikai uz mūsējo. Jo pat vēl pēc 55 gadiem nodegušā altāra jautājums joprojām ir mums uz galda. Mēs vienmēr paviksim draudzi, kurai nodega altārs. Mēs vienmēr par to sērosim. Jo tas nav labojami, tas nav atjaunojami, tas nav atpakaļ atgriežami. Tā vietā toreiz novika pagaida altāra no Angkāņu baznīcas. Šī pagaida altāra vietā mēs kaut kad noviksim jauno stikla altāru. Nekas vairs neliecinās par uguni, kas te plosījies. Un arī tagad te nekas par to neliecina. Bet mēs to zinām. Neviens altārs no stikla un pat ne no zelta nespēs atņemt mums šo zaudējumu. Mēs vienmēr zināsim, kas tur bija bijis no sākuma. Un kam tur patiesībā vajadzēja būt bijušam arī tagad. Un nekad neaizvietotam ar neko citu, ja nebūtu noticis tas un tas vai kaut kas cits. Kā tagad jūtamies mēs, kā jūtaties jūs, kā jūtamies mēs draudzi. Esam zaudējuši kaut ko no savas sāls, un tas uzreiz ir jūtams. Sāls vispār ir tāda interesanta lieta, mēs to ēdam neapzināti, mēs to tiešā veidā ēdienā nesajūtam, bet kad tā sāk pietrūkt, tad viss piepeši ir negaršīgāks. Zaudējot to, ko esam zaudējuši mēs, esam kaut ko pazaudējuši no savas sāls. Tā tas ir. Kāds teica, man ir sajūta, ka man vairs nav mācītāja. Ka piepeši šī vieta ir kļuvusi tukša, kā izdegusi. Dažus no mums pie draudzes piesaista lietas. Skaistais dienams vai atmosfēra, ko tajā jūtam. Bet daudzus no mums piesaista cilvēki. Mēs esam saistīti kopā.
Un ka piepieši, ja kāds līdz šim stiprs šķietami pavadiens trūkst, tad visai lielajai saitei ir jāsasienās no jauna. Kādreiz tas izdodas, kādreiz tas notiek grūti. Vienam cilvēkam tas izdodas vieglāk, citam ne. Kādreiz arī var tā būt, ka tu paliec tāds nesasējies no jauna. Kā tāds mezgls, kas vairs nav samazgots ar citiem mezgliem, tā var būt. Bet es ticu, ka pat ja tas tā notiek, tik un tā nāk laiks, kad kāds pavediens tevi uztver, kādas rokas tevi satver. Jo ir vietas, un ir kaut kas mūsos, kas nekad nepaliks tukšs vienmēr. Tas piepildīsies, aizaugs, sadzīs, paliks par ētu, un vairs nesāpēs tā kā tagad. Tā nav kaut kur grāmatās izlasīta lieta. To zinu no sava dzīves stāsta. Es nepiedzīvoju, ka nodeg mans dievs vai tā altārs, vai ka piepeši paliek bez sava mācītāja. Bet samērā agri, sava ticības ceļa sākumā, man bija jāpiedzīvo draudzes zaudējums. Kaut kādu iemeslu, kaut kādu apstākļu, daudzu atsevišķu iemeslu dēļ, no kuriem neviens nebija tāds, kas to varētu izraisīt, bet kad tie kādā brīdī satikās visi kopā, tad tas notika. Tā vieta, kuru bija domājis par savu esam, tika zaudēta. Es tur vairs nevarēju palikt, es tur vairs neko nevarēju darīt. Un ja par to stāstu vēl šodien, tas nozīmē tikai vienu, tas joprojām sāp. Tas joprojām ir zaudējums, kuram nevajadzēja notikt. Tas vienmēr paliek, lai kas nāktu pēc tam. Emocijas sen jau ir beigušās. Visi kāpēc jautājumi arī visas dusmas un bezpalīdzība, visi jautājumi par Dieva plānu, tas viss jau sen kā ir beidzies. Ir palicis tikai pats fakts. Ierakstīts tavā dzīves stāstā, kļuvis par tā daļu. Es domāju, tāpēc zaudējumus vajag izsērot. Tikai tad, tas var pavikdams, kas tas ir, pārvērsties par kaut ko citu. Tikai tad, kādās drupās var sākt augt koks. Bet vispirms ir jāaptver viss, kas ir zaudēts, un tas ir jāstāsta viens otram, par to ir jārunā. Ir vajadzīgs pietiekams laiks, lai dzīvotu ar tukšumu, kas radies. To nevar ne ar ko aizvietot, to nevar paskaidrot. Neviena atbilde uz, kāpēc nav tāda, kas mūs apmierinātu, un tad sēras beigtos. Tuvīt pēc tam, kad Kavamazū draudze atvadījās no sava nodegušā dievnama un apbērēja to, kas neatgrieziniski bija zudis, draudzes mācītāja uz trim nedēļām devās atvaļinājumā. Jo kādreiz sāpes ir tik lievas un jautājumi tik neaptverami, ka tev ir jādodas prom, tas nav izturami, palikt tur, kur viss ir izdedzis līdz pamatiem. Kad viņi atgriezās dažas nedēļas pēc dievnama nodikšanas, viņa kādā savās prediķī stāstīja par Oregonā, Amerikā augošiem kokiem, dižeglēm, kuras esot tik lievas, ka tās ar grūtībām var apkam divi cilvēki. Šie koki ir dziļi iesakņojušies neaugvīgajā vulkāniskajā kvintī. Taču ir viens, kas ir ļoti būtisks un skaists, kas ir ar šiem kokiem. Tie neaug pa vienam, bet vienmēr kopā ar citiem tādiem pašiem. Viņu saknes ir savijušās un sapinušās ar blakus esošajiem, palīdzot viens otram augt, viens otru turot, viens otru izturot un uzturot. Tas nevienam nav redzams, taču šie koki ir būtībā sadevušies rokās vai kopīgi izturēt skarbos apstākļus, kuros jābūt un kuros jāaug. Kāds no šiem kokiem tomēr reiz nebija izturējis rudens vētras. Tas bija ievūzis, un mežsargi bija to nocirtuši no tā atstājot pavielu cēlumu. Taču tā kā nocirstā koka saknes bija joprojām savienotas ar citiem kokiem, kuri bija stipri un augoši,
tie turpināja barot šo celmu, uzturēt, stiprināt. Celms bija dzīvs. Un ar gadiem celmā cirstās rētas aizauga, nogudinājās, noapaļojās. Tas neizskaut un nesažuva, tas joprojām bija dzīvs. Citu koku mīlestība palīdzēja aizaugt viņa rētām. Tas vairs nekad atkal neizauga par tādu koku, kāds tas bija iepriekš, bet viņš bija dzīvs. Savā ziņā skaists, tāds noapaļots celmiņš, labs koks, tikai citādāks. Šis nocirstais koks, novaustais, no kura bija pāri palicis tikai celms, var izdzīvot tāpēc, ka viņam līdzās bija citi, kuri neaizviedza tam savu spēku un enerģiju, kuri to stiprināja un mīlēja par spīti tam, ka no tā bija palicis tikai celms. Skaists ir mežs, kurā ir tikai svaiki, augsti, vareni koki. Bet labs mežs ir tas, kurā līdzās šādiem kokiem ir arī šie dzīvie celmi, kurus var apkampt, uz kuriem var apsēsties. Un lielo koku acīs patiesībā šie celmi ir paši dārgākie, paši mīlētākie, paši svarīgākie. Jo tie vēstī par to, kas tas ir par mežu, kas ir šī meža būtība un pamats. Es domāju, ka draudze ir šāds mežs. Mēs turam viens otru rokās, un mūs visus tur kādas par mums visiem lielākas rokas. Mēs ticam. Mūsu ticība ļauj mums skatīties uz visu, kas notiek ar cerības, iedrošinājumu un paļāvības acīm. Ar mīlestības acīm. Jo ticēt nav tikai zināt teoloģiju vai darīt labu. Ticēt nozīmē uzticēties par spīti visam. Dievs mani, Dievs tevi, Dievs mūs visus tur, un no viņa rokām vienmēr nāk tikai svētība. Dievs neatņem un nesoda, bet svētī. Un no katra zaudējuma aug kāda svētība. Tikai tā mums katram pašam jāierauga. Tik ilgi jāsēž drupās, līdz pamanam, ka tajās ir sācis, kas augt. Jo redziet, vai cik lielas būtu drupas, tās tomēr vienmēr atrodas uz zemes. Bet zemei ir vajadzīgs laiks, lai tas, kas no tās aug, caurauktu arī cauri drupām. Tāpēc ir jāsēž un kādreiz tikai jāgaida. Jo vai arī mēs paši neesam no kvints, mēs tomēr esam celti uz kvints. Un varbūt tā ir tā vulkāniskā kvints, uz kuras aug tās dižegles, uz kuras būt un augt var tikai kopā, saknēm cieši savijoties tā, ka pat tas, kas mirs, tas tomēr ir dzīvs mūžu mūžos. Āmeni.